Nē. Ko nē? Tu manā gultā taisies gulēt? Ko nē? Nē. Ko nē? Tu manā gultā taisies gulēt? Ko nē? Huj prusties. Tev vēl kaut ko pateikt. Tev vēl kaut ko pateikt. Trīs reizes nedēļā ir bijusi neitīna. Tas ir nenormāls. Ble, huļi! Viņa! Trīs reizes nedēļā ir neitīna. Ne, vispār saprot, kur tu ieteisi? Tu reāls, mīri! Ne, tu esi nenormāls! Ne, saprot, man nepatīk, ka tu te dirbi! Es nepatīk, es tikai tev palūdzu, ka tu daudz savā gultā guli. Tu neķi izrinājies, ka tev palūdzu vienkārši, lai tu esi savā gultā guli, nevis manā. Tu... Manas lietas ir neitīnas! Labi, tad vairs nebūs! Viss, mēs varam šito noslēgt! Ne, tu esi nenormāls! Ne! Ne! Ne!